Tad sākam ārkārtas novada domes sēdi. Darba kārtība jums bija zināma. Novada domes sēdē piedalās iedzīvotāja viļuma ar mērķi sabiedrības interešu ievērošanai. Tātad sākam darbu. Pirmais jautājums ir par Agnūnas kultūras centra vadītājas iesniegumu. Lūdzu, Inete. Tātad 19. decembrī, kas saņemts iesniegums no Aksanas Jokstis par lūgumu atbrīvot no Agnūnas kultūras centra vadītāja samata. Tā kā viņā 9. janvārī beidzās piešķirtais dekrēta atvaļinājums, viņa 19. decembrī uzrakstīja šo iesniegumu. Pēc Agnūnas novada domes novadumu iestāžu un struktūru vienību vadītājus ir pieņemt un atbrīvot tikai ar domes lēmumu, tāpēc tika sagatavots šāds lēmuma projekts. Protams, Aksanai, ja viņa gribēja ar 9. iet projām, viņai jau vajadzēja 9. decembrī brīdināt. 9. decembrī uzrakstīt iesniegumu. Ja? Taču, kā nosaka darba likuma 114. pants, pēc pušu vienošanās mēs viņu varam atbrīvot. Arī ar 9. janvārī, tā kā viņa lūdza savā iesniegumā, tāpēc arī ir sagatavots šāds lēmuma projekts. Ir jautājumi? Nav. Jautājums, jā. Jums neskaidroja, kāpēc viņi iet projām? Es sapratu, pēc pašas vēlēšanas. Vairāk nekas nebija. Nu, mutiski tika paskaidrots, ka viņa nespējas apvienot bērnu audzināšanu ar darbu lokalības. Diemžēl kultūras centra vadītāja nenomās reģulēt. Vēl kādi jautājumi? Man jautājums sēdes vadītāja. Kādas cilvēki bija pieaicināti uz sēdi šodien? Mēs izskatām, cik es sapratu. Trīs cilvēki arī iesniegumi. Kādi bija aicināti uz sēdi? Samu mēs uz sēdi neaicinājām, taču Gunta Gulda šodien nevarēja ierasties sēdē, jo viņa ir Rīga. Dīna aicinātam. Dīna netika aicinātam. Paldies. Lūdzu, jūs kaut kā vajag. Jā. Labi. Tā, varam balsot? Tātad, kas par to, kā atbrīvot no amata Agnūnas kultūras centra vadītājas un Jokstis lūdzu balsojumu? Par, pret, atturas nav, lēmums pieņemts. Mums ir par Agnūnas kultūras centra vadītājas iecelšanu no amatā. Lūdzu, ir atbrīvot. Ņemot vērā to, ka Agnūnas kultūras centra vadītājas un Jokstis iesniedz iesniegumu par atbrīvošanu no amatā 9. janvāri pēc pašas vēlēšanās, un 6. februārī darbā jāatgriežas vēl vienam kultūras centra darbiniekam Guntai Gulbei Kalvānē, kuru es izsaucu uz pārunām, un viņa piekrita, kā arī ir iesniegums no viņas, ja, kad viņa ar 6. februārī atgriežas darbā, un viņa piekrīt darbam Agnūnas kultūras centra vadītāja samitā. Ja. Tātad, ir runājot par viņas izglītību, viņa ir pirmā līmeņa profesionālās augstākās izglītības diplomas, viņa ir iegūsi kultūras menedžera kvalifikāciju, ja? Un iegūtā kvalifikācija atbilst 4. profesionālās kvalifikācijas līmenī. Tā, un šajā sakarā arī pārunāju ar Dinu Staskeviču šo jautājumu, ja. Viņa ir iepazinusies un saņēmusi Gruzijas darba līgumu. Un tur arī ir izteiktas piedāvājums ar 5. februārī, viņa ir ar mieru stādāt šo laika posmu. Kādi jautājumi? Viss. Lūdzu, deputāti, jautājumi. Gunta Gulda Kalvāna, taču ir
strādājusi jau iepriekš domā, es domāju, ka noteikti daudz deputāti ar zinājumies darba. Nav jautājumu? Tā, lūdzu. Man jautājums ir izpildu direktorai. Tas iesniegums adresēts bija LM projektu sagatavošanu kam? Rakstīts jūsu rezolūcija, rakstīts sagatavot lēmumu projektu sociālu un kultūras jautājumu komitē. Kā sagatavot? Tas jums? Tas bija iesniegts juristam sagatavošanai. Lūdzu, ieprotokolēt jautājumu, ja sociālas kultūras jautājumu komitē izskatīja šo jautājumu? Neizskatīja. Nebija laika sasaukt ārkārtējā sēdē parunāt, jā. Nu, tas bija tāpēc, kad Nē, sapratu, ka viena vaika privot, jā, jā, ja jūs paši redzat, jā, iesniegums saņems 22. Datuma, mums bija kārtējā sēde 29. Decembri, līdz tam nevarēja sociālajā komitejā sanākt, kur it kā svētki ir, jā, liela sēde mēs par to runāt nevarējam, jā, laika nav. Un kaut kā, joci it kā, nu, ot, nejauši šodien visu jūs uzzināju. Nu, šodien nejauši neuzzinājām. Vēl kādi jautājumi ir? Nav jautājums, ja pirms tam viņi bija kādā amata gunta gulda kalvā? Viņi ir metodiki. Metodiki, jā. Viņi ir pēc likumā savu metodiku, jā. Tad man jau lūgums šo jautājumu atliekt, jā. Tāpēc, ka sociālajā komitē vajag padomāt, jā. Mums ir tāda pieredze, ka sporta hāles direktora mēs nevērtējam. Mēs uzreiz uzticam viņu nākošu amatu, jā, tad man jautājums, ar ko Dina ir sliktāka un kur ir oficiāli iesniegums, ka viņi atsakas strādāt par vadītāju. Tā kā jūs viņu brīdināt, ka viņi turpināt var strādāt līdz 5. Februārī, mēs redzam. Bet kur viņi uzrakstīja, kā viņa atsakas? Viņa oficiālu iesniegumu nav rakstījusi. Nu, kā mēs to darām? Taču viņam neplānoja strādāt. Nu, kā jūs varat zināt? Jūs zināt, es kā deputāts nezinu. Man ir aizdomas, ka varbūt ja arī viņi nezinu. Ka ir tāda iespēja viņa turpināt strādāt par vadītāju. Nu, kā es varu ticu? Mums bija mutiska saruna ar Dinu. Viņa neizteica vēlēšanos turpināt strādāt. Oficiāli nav, jā? Jūs savā uzteikumu jūs nepiedāvājat viņai tālāk. Jūs tikai uzteikumu rakstat, ka darba līgums būs pagrīnāts līdz tā momenta, kad būs pieņemta gumta. Bet nekur nav nevienas frāzes, ka jums arī mēs piedāvājam variantu. Kāpēc kultūra komiteja nevar izvērtēt, kas ir labāks? Varbūt Gunta trīs reizes labāka par Dinu, man nav jautājumu, bet sakārtojot normāli un korekti. Tā, viss jums? Jā. Viss, jā. Tā, jurists var kaut ko papildināt šajā jautājumā? Nē, šeit ir tieši darba jautājums bija, un bija tieši parunas gan ar Guntu, gan tieši vajadzēja vispu direktoru garam Dinu. Un secinot no šitam parunam, mēs arī konstatējam, kad uz nepieciešamu dokumentāciju sagatavot domu sēdē. Vēl ir kādi jautājumi? No, tātad lūdzu par pirmo jautājumu. Tātad jūs izviezat jaunu lēmu projektu, bet ārkārtas sēdē, diemžēl, nevar. Man ir priekšlikums šo otru kādu punktu. Pēc lēmu projektu. Otrais punkts. Jā, par Aglonas kultūra centra vadītāja iecelšana amata atlikt pirmu un otru. Nu, var otru pagarināt līdz 5. Kāpēc 5. otrais, tas ir tad, kad Gunta vajag atgriezties, jā? Nu, līdz tam datumu vajag pagarināt, kultūra sociālajā komitejā vajag izvērtēt. Ja jūs gribat rakstīt protokolu, ka Diena piedalās, viņa paraksta, ka viņa kategoriski atsakas no tā darba, neapmierināta vai apmierināta, un balsojam kārtējā sēdē, kāda problēma? Nu, viss jums? Jā. Tad es pēdējo pateikšu. Dina Stackevičā strādā par kultūras darba organizātoru Rušonas kultūras centrā, strādā par deputāti Riebiņu novadā, un es ar viņu aprunājos, un teica, paldies, ka jūs devāt man tādu iespēju strādāt un tā tālāk. Bet, nu, turpināt viņa apvienot šos lielos amatus, diemžēl nevēlas. Jūs to varat pierādīt kaut kā? Nu, sagaidiet, ja jūs neticat,
manām sarunām, es man ir... Es neticu. Nu, jūs neticat pārējie, es domāju, deputāti. Nu, pārējie, tā kā es zinu, ka ticu mēs visi. Labi, Juris, kā es varu uz balsošanu ieteikumu ārkārtas sēdē tagad mainīt? Lēmumu projektu. Jā, nu, ir lēmumu projektu balsot, ja nenabūs. Jā, tad paliek spēkā. Labi, paldies. Tātad, pirmais iecelt... Precizēsim pirms balsošanā. Man nav tiesības ierosināt par konkrētu jautājumu citu lēmumu projektu. Lūdzu, Juris. Nu, tas ir tieši ārkārtas sēdē, bija sadarbota dienas kārtība. Jā. Tātad, ja nenabalsos no par šitu lēmumu projektu, jā, tad jūs varat izvirzīt. Nu, ja nebūs nobalsos, tas viss ir skaidrs, jā. Labi, pirmais jautājums. Tātad, pār pirmo jautājumu iecelt ar 06. Agvonas kultūras centra vadītāja samatā Gunta Gulbi Kalvāna. Kas par to lūdzu balsojam? Pa? Pret? Pret? Pirmāna funks. Otrais, pagarināt līdz 05.02. Darba tiesiskās attiecības ar Dinusta Škieču. Kas pa? Par visi pret atšķiras nav. Paldies par darbu. Un deputātus lūdzu, ja ir jums laiks, kādus prīdzi, palikt apstāt.